Kādas tagad ir sajūtas beidzot atgriezties uz ledus? Domāju, ka ne tikai tu, bet arī hokejs. Nu, pirmais ledus, kas man bija ļoti tā kā nebūtnieks bijis. Tad, kad es spēlētājs biju un ka bija ilgāks periods, tad bija jāpierod. Nu, man īsti nekas nebija jāpierod. Nu, es, protams, tā nekustējos kā puikas, bet nu, man tā lēnām izgāja un lēnām arī slīdēja. Bija okay. Nepietrūkst vispār tā pati spēle, kad būtu bijuši uzspēlētāji pie amatieriem vai augstākā līmenī? Nē, noteikti nē. Es, ir doma, atnesu rudenī atnesu formu uz halli ar domu, ka no, ja būs, tad es lai mājās nestāvu, bet tā arī pavasarī aiznesu mājās. Nav. Sanāk, basketbolu tagad nedēļā reizi aizēju uzspēlēt un kaut ko savādāk, jā. Bet uz ledes nē, baigi nē. Ar puikām varbūt, kad ir treniņš, nu tad kaut kā varbūt uzspēlēju, bet tā, formu vilkt īsti negribās. Tavu formu arī vai pārtas? Nu, tāda. Ir, bet ir kaut kas arī... Nu, tāda ir kaut kas. Kaut kas arī noteikti trūkst, ja vajadzētu jāskatās. Bet no slīdas cimdi, ķivere, bikses, kaut kas tāds ir. Viss svarīgākais, jā. Ar ko spēlē basketbolu? Ar draugiem vai divas? Jā. Nu, ar draugiem, ar dēlu. Un, jā, un arī ir tādi bijušie basketbolisti, nu, ar viņiem grūtāk. Kuriem? Nē, es nezinu. Es nepazīstu. Es visus nepazīstu. Es nā. Kurš spēlē labāk, tu vai dēls? Driblē noteikti viņš. Un, nu, driblē un fintus viņam, un dankošanu viņam tas tagad aktuāli ir. Un tāds, viņš tāds basketbola fanāts bišķiņ. Kā vispār dēls apmierināts pagaidām šīs hokejas gaitās? Apmierināts. Svarīgi ir, lai viņš progresē ar katru gadu. Tas ir svarīgi un viņš to saprot un nu, treniņa ētika ir ielikt, treniņa ētika ir ļoti augstā līmenī viņam un tas ir pats galvenais, teiksim, viņš, nu, viņš atdod sevi maksimāli. Tas ir svarīgi un viens, es, protams, mācu un padomus dodu, bet es domāju, ne par daudz. Kritisks esmu, nē, kritisks esmu, bet ir niansēs varbūt un tādā citreiz varbūt attieksmē, bet nu, tagad ir tas pubertātes vecums jau iet uz beigām un ir diezgan, nu, es esmu ļoti apmierināts ar darba ētiku viņu. Tagad hokejs un, vairāk interesē nekā meitenes, jā? Jā, meitenes bija uz 12-13 gados, tagad ir tas vecums viņš. Nomierinājās, jā. Pastāst par savu šitā hokeja skola, NL Pro Sports vai kas? NL Pro Sports ir sporta klubs, mums ar Aleksandru Ņeživī un mums ir bāzes vieta Jurkalns ielā, kur mēs fiziski sagatavojam nu, visādas paužu gan hokejas, gan arī mums ir arī vieglatlēti un tie Viļņi Kluči, kas mums ir tāds guru mūsējs, kurš tomēr vienmēr dos mums padomu un principā pēc viņa, nu, viņš vairāk kā skolotājs. Un tad viņa tam ir ritmā, mēs arī fiziski. Tas man ļoti tāda tuva lieta fiziskā sagatavotība. Mums ir arī metienu laukumiņš un tur mēs kaut kādu nojas tehniku arī apmācām. Bet tas ir principā sporta klubs. Ar vairākām, kā es teicu, vairāki sportvēji, tas nav tikai hokejisti. Futbolisti nāk, arī basketbolisti, es ceru, ka nāks, jo blakus ir basketbola laukums. Un pašam patīk trenēt? Process ļoti, jā. Bet es sev kā baigo treneris, man nav svarīgi, vai es pat uzskatu vai nē, bet man process patīk. Man patīk sagatavot, man patīk dot. Man patīk, ka es kaut ko varu tiešām jauniem spēlētājiem, teiksim, palīdzēt, sniegt, dot padomu, nu, cenšos to darīt, bet profesionāls treneris noteikti neesmu, man nav laika arī būt. Un komandu vienu trenēt, tas ir ļoti atbildīgs darbs un
tas ir darbs katru dienu. Viss spēles analīzes un, un tas. Bet pārāk daudz. Nu, man ir pārāk daudz lietas. Mums ir Laviņa sporta studija, zem kuras ir komandas Baltie Vilki. Mums ir no U13 līdz Jahu līmenim visas komandas. Es nevaru trenēt vienu vai... Es esmu atbildīgs par visām. Līdz ar to cenšamies novākt labu komandu un kopīgi strādāt. Tā arī. Runāju par šodien, kādi izskatījās hokeji. Domāju, ka nu, vasara, nebija ne vasara, brīvlaiks tāds ļoti sarauztīts laiks bija, bet nu, kādi izskatījās, bija iesūnojuši? Šodien bija trešā diena, bija krietni labāka nekā pirmā. Pirmā bija tāda nu, acī nebija tīkams slidojums un vēl vispārējais, bet pateikšu vienu, mūsu laikos tas bija normāli, ka tu vasarā trenējies vai dari citas lietas, spēlē futbolu, spēlē basketbolu, bet tu neeji uz ledus, nu, ledus bija nokausēts. Nu, un tad tu to augustā, kaut kur augustā, nu, 3 mēneši noteikti bija bez ledus, un tad tu to pirmo ledu gaidīji ar tādu pacietību. Nu, šeit es neuzskatu, ka jāslido visu vasaru. Ir jābūt pauzēm, un viņām ir jābūt arī sezonas laikā. Nu, obligāti no ledus ir jābūt pauzēm, un ir jādara citas lietas. Tāpēc es neko traģisku nesaskatu tādā lietā, ka nebija ledus. Uz ko pievērst uzmanības treniņos? Tā neskaits nomet, bet tie vienkārši treniņi? Ne tikai šitajos vispār mēs pievēršam uzmanību niansēm. Un gan no mūsu pieredzes ar Oļegu, gan vispār mums nāk diezgan radoši tā pieeja. Mums nav treniņu plāns tagad uz mēnesi. Mums ir treniņu plāns no treniņu uz treniņu. Tāpat arī ir sezonā no spēles uz spēli. Un Oļegs ir U18 izlases treneris. Es ar jaunatni strādāju, un es zinu tās vājās, nu, kas tiešām... Nu, vismaz mēs spējam to saredzēt. Tās ir tās lietas, kas ir tiešām ļoti... Bet pamatu lietas. Mēs netaisam trīskāršējos šitos piruetes un vēl vēlzinu ko. Jo ir pamatu lietas arī. Skatos nedaudz Zviedrijā bija viņu to federācijas disku vienkārši, kas viņiem ir visām hokeja skolām tāds disks, ko viņi, uz ko viņi pievērš uzmanību. Un tad tās ir tādas pamatu lietas, kas ir jāapgūst. Bez tām nevar tu mācīties jau citu kaut ko, nu, teiksim tālāk. Tātad šodien mēs ņēmām, es piemēram ņēmu vienu kustību, tā kā novākt, paiet garām spēlētājiem, izgriezt rokas atpakaļ un uzmest koridorī pa vārtiem. Nu, tas ir divas, trīs lietas, ko es pievērstu. Oļegs paņēma tieši slidošanu, vienkārši lai bez bremzēm, lai mazāk ķertos slidas, bet slīdētu, vairāk censties slīdēt. Nu, vienu, divas lietas treniņā, nevairāk. Jo, un arī iespējams bieži vien ir atkārtojam treniņu divreiz vai trīsreiz to pašu treniņu, kamēr mums pašiem vai es esmu apmierināts ar to treniņu. Kaut vai vienu vingrinājumu visu treniņu var darīt. Ja es neesmu apmierināts ar to vingrinājumu, es arī tālāk neiešu, ja man ir sarakstīts tur treniņš. Nu, tāda man tā pieeja viennozīmē. Kāda vecuma diapazona? Mums ir no 15 un uz augšu. Nu, tā vairāk, es domāju, tad ir... Nu, tad jau puiši zina, kāpēc viņi nāk un jau uztver uzdevumu un ar maziem tur ir atkal savādāk pieeja. Tad tomēr ir nedaudz rotaļas un nedaudz tā, lai viņiem ir prieks tikai, ja? Bet te tomēr viņi grib būt hokejisti un tad nākam, daram to darbu. Un cik ilgs būs šeit treniņi? Mums jau sezona arī pa brīdim ir pieprasījums, mums, ja ir laiks, nu, tad mēs rīkojam. Nav tā, ka tagad mēs tur mēnesi vai kā, nē. Ļoti brīvi. Mums ir laiks, ir iespēja un tā, un sezonā tieši tāpat. Un ņemot vērā šos pandēmijas laiku, kādi ierobežojumi ir, dezinfekcijas līdzekļi, distanci? Protams, mēs nu, spēlēt nevaram, tos 2 metrus ievērojam, mums ir 10, 12, 13 cilvēki līdz tiem 20, bet mums arī ikdienā nav nekad vairāk. Bet
nu, šodien uzkliedzām, ka ūdeni gāja dzert, tad, nu, lai tur nesēž un tā, bet viens ieiet padzer un nāk atpakaļ uz ledu. Nu, tā. To mēs, jā, ģērbtuvēs neusturās un paēdam un mājās. Kā pats paudi šo laiku, kad hokejs nav, noteikti sezonas laikā arī paskatīt to Dinamo spēles vai tur kāds cits čempionāts? Kā nedzina laiku? Nu jā, sporta kanāli ir vispār, nav man aktuāli pilnībā. Man, ja man bija tikai sporta kanāli, nu, principā, es ieslēdzu, pazitos highlights vai kaut ko, tad tagad es pat neesmu pat skatījies vispār, pat interesējies, kas notiek citos sporta veidos. Beidzot ģimene bija kopā. Es atpūtos, man ļoti patīk. Ēst gatavojām, trenējāmies kopā. Nu, tiešām tāds laiks, kas mums ģimenei pietrūka. Ļoti pietrūka. Un tagad tāda, nu, jā, tāds restarts kaut kāds, nu, pozitīvā ziņā. Un arī ar mazo puiku pamācījos, ar lielo es tur nepamācījos. Es vairs noteikti netieku līdzi, bet ar mazo, jā. Bet ar mazo, jā, interesanti, nu, forši.